Rīgas cirkā tuvākajā nākotnē jāplāno nopietni rekonstrukcijas darbi, to atzīst eksperti, kuri pārbauda cirka kupola slodzi. Tas, ka kupolam vajadzīgs remonts, tika secināts jau pārbaudēs pirms 50 gadiem. Turklāt restaurācija vajadzīga arī pašai vēsturiskai ēkai, vairāk stāsta Judita Čunka. Griestos, kur izrāžu laikos virtuos darbojas gaisa vingrotāji, šoreiz iekārts daudz lielāks smagums – 8 tonnas. Rīgas Tehniskās universitātes eksperti sākuši pārbaudi, lai noskaidrotu, cik izturīgs ir kupola konstrukcijas Eiropā vecākajā cirka ēkā. Protams, deformācijas ir. Līdz šim nevarētu teikt, ka tās ir pārsniegušas kaut kādus pieļaujamos līmeņus, bet, protams, mēs katru reizi cirkam rekomendējam, kādi ir attiecīgi pieļaujamo slodžu līmeņa eksploatācijas laikā. Pārbaudes notiek vidēji reizi 10 gados. Kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas šī ir trešā reize. Kupols būvēts no sliedēm un tēraudu stieņiem, ko nu jau skāruši korozijas procesi. Nav iespējams dot nekādas garantijas ļoti ilgstošu periodu. Visticamāk, tomēr ir jāplāno kaut kad tuvākā nākotnē, kā ar šo tādu nopietnu rekonstrukcijas darbu, tomēr nāksies rēķināties. Pārbaude bija ieplānota vēl pirms ugunsgrēka. Liesmas neskāra arēnu, un pirmie provizoriskie testa rezultāti neliecina, ka ugunsgrēks būtu ietekmējis kupola konstrukcijas. Rīgas cirks ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis, un ēkas rekonstrukcijai būtu vajadzīgi lieli ieguldījumi. Paskatieties, kādā krāsā jūs domājat, ir kupols, vienkārši pēc krāsas. Ja? Pēc krāsas viņš ir ideāls, skaisti, gaiši zils. Ja, viņš ir tādā krāsā, viņš ir nosūbējis jau no 50. Gadu vidus. Mēs to gaidam no 90. Gadu sākuma, no tā brīža, kad tā sauktie iespējamie pretendenti uz zem Rīgas centrā uzsākt tiesvedību, mēģināt pierādīt, ka tā ir, ka tā zem un tā māja pakļauta denacionalizācijai. Mēs esam tiesājušies gan arī 15 gadus. Kamēr nav pabeigta tiesvedība par ēkas un zemes īpašuma tiesībām, tikmēr valstī kultūras ministrijas personā ir ierobežots iespējas iesaistīties. Vēl nav pat skaidrs, kur ņemt naudu, lai sakārtotu telpas pēc ugunsgrēka, kas radīs 35 000 eiro zaudējumus. Mēs šo tām iesniedzam kultūras ministrijā, un tad domāsim, skatīsimies, kāda resursi ir kultūras ministrijai iespējama. Es nekādā gadījumā neesmu paredzējis ne no viena lūgt naudu. Ja, bet gan firmas, kas ir spējīgas, tad atbalstīt ar materiāliem, kāpēc ne. Judita Čunka, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.